Bet ko tad dara Eiropas parlaments šajā jomā? Un es gribētu dot kā nākamajam vārdu Tibo Lasenkālam, Eiropas parlamenta webkomunikācijas nodaļas pārstāvim, pastāstīt par Eiropas parlamentu, piemēru tieši šajā jomā. Good morning. The bad news is... Labrīt, dāmas un kungi. Es esmu francūzis, diemžēl runāju diezgan slikti angliski, uzskatu, ka man ir slikts akcents. Es ceru, ka jūs sapratīsiet visu, ko es saku, es strādāju Eiropas parlamentā un atbildu par tīmekļa tiešsaistes komunikāciju Eiropas parlamentā. Un es gribētu parādīt, ko mēs šobrīd daram sociālajos mēdījos. Pamatā viss sākās pagājušā gadā vai pirms trīs gadiem, kad Eiropas komisija gatavojās vēlēšanām. Mēs nolēmām iesaistīties sociālajos mēdījos. Mēs saņēmām mandātu to darīt, jo Eiropas komunikācijas kampaņa Eiropas parlamenta vēlēšanām. Mēs uztraucāmies par to iznākumu un mums bija komunikācijas vai saziņas trūkums ar iedzīvotājiem. Obamas kampaņa, priekšvēlēšana kampaņa ASV bija ļoti iedvesmojoša. Bija izmantojama vide, kur parastie noteikumi neatiec. Mēs izmēģinājām jaunas lietas, kas bija ļoti interesantas un pārsteidzošas. Parādīšu vēlāk mūsu komandas foto attēlu, un jūs redzēsiet, ka tie ir diezgan daudz jauniešu. Apskatīsim, ko mēs darījām pagājušā gadā priekšvēlēšana kampaņas laikā.
Sākumā mums bija interaktīva tīmekļa vietne, kas ir nozīmīgi sociālās mēdījas mūsu pamatbāzē vai mūsu galvenajā birojā, kur mēs atrosamies. Tas varētu būt bloks, varētu būt jūsu institūcija iesēja tīmekļa vietne, mājaslapa, bet jums ir nepieciešama virtuāla vide. Šeit pilsoņi iedzīvotāji varēja rakstīt savus jautājumus, uz tiem tika atbildēts. Mūs iedmasnoja jaunas mājaslapas izveidei. Bet, protams, pilnīgi jaunas platformas arī tika izveidotas un izmantotas. Twitter, Facebook, Twitter un tā tālāk. Twitter arvien darbojas un pastāv. MySpace ir angļu valodā. Un pēdējā laikā tur tiek apmeklēts mazāk. Un mēs darbinam un izmantojam arī to, ko mēs sākām izmantot tieši priekšvēlēšanu kampaņai, bet izmantojam tagad ikdienas darbā. Tika uzņemt vairāk videoklipi, tie piesaistīja ļoti lielu uzmanību mūsu jautājumam priekšvēlēšanu kampaņai. Un Eiropas Savienības parlamenta vēlēšanām šis videoklips tika parādīts arī vairākos foto un video dalīšanās portālos. Pirmā mācība, pirmkārt, tas ir iespējams, jūs varat to darīt pat, ja jūs esat cilvēks no valsts iestādes, no Briseles, vienalga no kurienes Eiropas Savienībā. Mēs bijām baidījāmies, ka tas būs pārāk traki, bet tiek dots vārds vispārējai sabiedrībai, sabiedrības pārstāvjiem, uzdot jautājumus, tā parasti notiek, bet jūs to varat izdarīt, un tas ir tikai sarunas daļa par to, tas ir jāapzinās. Otra mācība ir tāda, ka tie ir jauni noteikumi sociālajos medijos. Jums jābūt ir neformāliem, netik lietišķiem. Ja jūs nedrīkstat būt garlaicīgs, jums ir jābūt pievilcīgam, atraktīvam. Nevajag uztvert sevi pārāk nopietni, īpaši sākumā. Jābūt ir labai humora izjūtai un piesaistošam cilvēkam. Neatkarīgi no tā, vai jūs esat no valsts iestādes, no valsts pārvaldes, no nevalstiskas organizācijas un tā tālāk. Un sociālās mēdījos jau piesaistīti, jeb darbojušies cilvēki, cilvēkiem ir jāmaina savu attieksmi tieši, lai piedalītos šādos sociālās mēdījos. Protams, jābūt ir kontrolei. Facebook ir jebkur, mainot mūziku, kaut ko darīt, tātad jābūt kontrolē par to, lai nedrīkstētu mainīt jūsu ievietoto saturu. Un jābūt cilvēcīgam. Neviens negrib būt draugos ar Eiropas parlamentu. Protams, ar cilvēkiem, kas stāv tieši aiz Eiropas parlamenta mājas lapas, ar Twitter, izmantoja Twitter, Facebook un tā tālāk. Tie ir atsevišķi dzīvi cilvēki, nevis Eiropas parlaments kā institūcija. Jums tas jāparāda, ka jūs arī esat tikai cilvēks. Trešā mācība, trešais noteikums ir vecie noteikumi. Jābūt interesantam, jābūt precīzam, jābūt profesionālam. Jāpieturos un jāievēro savas pamatvērtības. Jāsniedz informācija līdzsvaroti, pareizi, interesanti. Nē, mēs nerunājam tieši par komentāriem, bet tieši par to sākotnējo saturu, ko jūs ievietojat. Bet mēs varam būt profesionāli, lai vadītu cilvēkus uz pareiziem informācijas avotiem, dažādām debatēm, diskusijām, forumiem un tā tālāk. Kā organizācija jums ir pamatvērtības, šīs pamatvērtības ir jāievēro. Nedariet to, ja tas neatbilst jūsu iestādes vai jūsu personības tēlam. Jābūt ir pēc iespējas godīgākam un jābūt ir pašam sev. Ceturtā mācība, tas nostrādāja, jo mēs sasniedzām jaunas auditorijas, jaunus cilvēkus, tie bija pusauģi un jaunieši,
4000 draugi mūsu virtuālās draudzības lapā pastāvīgi atjaunoja ikdienu, atjaunojot šo mājas lapu, salīdzinājumu ar MySpace. Cilvēki piedalījās, man piemēram personīgi Facebookā parādījās ap 4000 jaunu virtuālu draugu. Mēs tiešām sasniedzām šo auditoriju, šīs mērķa grupas. Un Eiropas parlamenta priekšvēlēšanu kampaņas ietvaros un pateicoties tieši šai te kampaņai. Eiropas parlamentam tas deva drošību un uzticēšanos pirms faktiskā priekšvēlēšanu kampaņa sāka vadīt paši kandidāti. Pārāk sarežģīti, pārāk lieli, vai ir pārāk daudz dokumentu un tā tālāk, bet vienmēr atsaucās uz fórumiem un diskusijām, kā cilvēki neko nezin par internetu, ne par mājaslapu, ne par dažādiem sociālajiem medijiem internetā. Bet tagad viņi mūs var atrast Facebookā, Twitterī, var diskutēt un apspriest dažādus jautājumus, uzdot jautājumus. Kādēļ ir sarežģīti mums prezentēt visus dokumentus, uzklausīt cilvēku viedokļus, veikt izmaiņas un informēt arī par jaunākajiem notikumiem, pasākumiem, konferencēm, semināriem un tā tālāk. Cilvēki zina, kas mēs esam. Piektā mācība ir tāda, ka tas nostrādāja, bet ne vienmērīgi. Facebooks darbojās, Flickr nepārāk labi darbojās, tas ir šis te foto un video izplatības vai virtuālas publikācijas. Jābūt ir ļoti talentīgam fotogrāfam, lai cilvēki ienāktu šajā te portālā, balsot par konkrētām fotogrāfijām. YouTube bija mums grūta sasniedzama platforma, jo tā bija jau ES YouTube platforma. Mēs vienkārši pārvirzījām šo te kanālu sociālo veidu uz televīziju par Eiropas parlamenta priekšvēlēšanu kampaņu. Varbūt mēs neieguldījām tik daudz resursus YouTube, bet šī lai ievietot savus video YouTube, jābūt ļoti lieliskam saturam. YouTube darbojas, ja ir ļoti labs video saturs. Cilvēki to meklē un aplūko. Twitter ir nepieciešama brīvība, tur tiek nodrošināts saturs divās valodās. Twitter ir sarunas komunikācija. To mēs izmantojam kā jaunu informācijas plūsmu. Kad cilvēki Twitterī negrib vienkārši izlasīt ziņas, viņi vēlas apspriest, diskutēt dažādus jautājumus un dažādu saņemtu jautājumu atbildēšana nevienmēr ir viegla, jo dažkārt mums atbilžu pašiem nav. MySpace bija būt par pieaugušajiem pusauģu ballītē. Visi ļoti lepni, ka varbūt šajā balīties un tā tālāk, bet pusauģi grib sākt pēc tam sākumā viss tā nopietni solīt, noteikti pēc tam grib tur aiziet katrs savā nedaudz paskūstīties, kaut ko iedzert, pasmēķiet un tā tālāk. Bet viņi faktiski nezin, ko viņiem iesākt ar mums un ko mums iesākt ar viņiem. Tādēļ MySpace netika tik ļoti daudz izmantots. Sastāvmācība iespējas. Tas attiecas uz jums kā sociālajiem medijiem. Sociālais medijos cilvēki apspriež, jūs sarunājas vai diskutē kaut ko ar jums. Tās ir sarunas, tā ir saziņa. Jūs varat saņemt atgriezinko saiti, kas ir ļoti nozīmīgi īpaši, piemēram, priekšvēlēšana kampaņa. Ja mēs rakstam, ko mēs daram, vai tas ir pareizi, saņemam atgriezinus, ka saiti no iedzīvotājiem, vai tas ir labi vai slikti. Kad mēs uzsākām mūsu darbību blogā un Facebookā, godīgi sakot, tā bija pilsoniskā savienība, bet Eiropas savienība sāka interaktīvi darboties ar mums.
Un radās starpnieki starp vispārējo iedzīvotāju pilsonisko sabiedrību, un mums Eiropas parlaments priekšvēlēšana kampaņā tika iesaistīti vairāk pilsoņu dažādām apspriediem un diskusijām. Bet ir trīs lietas, kas ir jāatcerās no manas prezentācijas. Tas nav pagaidu pārējoši, tas tiks veikts arī turpmāk, un divu gadu laikā internets būs iPhone, iPad, un cilvēki saņems vairāko daļu ziņu tieši no sociālajiem mēdījiem, no saviem draugiem, virtuāliem draugiem. Tas nav tas, uz kā mēs varētu paļauties, bet tas nav pārējoši. Sociālajie mediji tiešām rada atšķirību. Mums ir profesionāla dzīve un atšķirība starp to pirms laiku, kad mēs sākām mācīties un kur mēs esam tagad, kāda ir saziņa, kāda ir komunikācija. Un tas nav tikai bērniem. Facebook lapā mēs redzējām mūsu tā saucamo fanu vecumu. Tas ir aptuveni bija 25-30, tagad 20-25. Un ASV pusauģi sāk virzīties prom no Facebook, piemēram, jo viņu vecāki arī ir Facebookā, bet mums tas ir patiesībā labi, jo tieši šie vecāki pieaugušie būs mūsu nākamie vēlētāji. Un galvenokārt cilvēku uzklausa citu cilvēku viedokli. Eiropas parlaments vai Eiropas Savienība nav tāds, kāds viņš bija iepriekš, bet kā cilvēks jūs uzklausīsiet savu draugu, savu sievu, savu kaimiņu un tā tālāk, kurš teiks, ka Eiropas parlamenta ir tā un tā, vai jābalso ir tā vai citādi, bet jūs zināt un paļausieties uz cilvēcisko viedokli. Ātri apskatot mūsu Facebook fanus, par kuriem mēs ļoti lepojamies. Tātad pēdējā stabiņš attiec tieši uz mums. Tad mēs pievienojam arī Britney Spears un Obamas fanus ļoti mazi. Tādēļ mums ir ļoti daudz darba vēl paveicams, lai mums arī būtu tik liela piekrišana. Gribētu minēt vairākus skaidrus par pirms priekšvēlēšanu kampaņu. 75% bija personīgas tīmekļu vieklas, un tās tika plaši izmantotas. Daudz izmantoja blogus, 24% izmantoja blogus, 62% nezināja, kas ir Twitter, un neplānoja to izmantot. Tagad 38% Eiropas parlamenta deputātu ir savi blogi, 31% atrodas, jeb aktīvi darbojas Twitterī. Kopumā Eiropas parlamentam ir 114,276 sekotāji Twitterī, 55% ir savas lapas Facebookā. Tā arī Twitterē. Ja mēs tagad apskatām politiskās grupas un partijas, viņi cenšas mobilizēt savus piekritējus, pastāvīgi saņemt arī reakcijas vai atgriezniskās saites. Ja mēs apskatām Eiro blogus, Eiro tweetus, Eiro geeki Eiropas Savienībā, kas nākamais mums būtu jādara? Mums ir pamats. Tātad mums ir pamats, mums ir tīmekļa vietne vai bloks. Mēs esam vislielākā Eiropas kopiena, mums ir līdzekļi, mums uzticas. Mēs jau veicam to divus gadus, mums ir zināma pieredze, zināma zināšanas. Sociālo mediju ekosistēmā, Twitteri, blogeri, dažādas grupas, dalībnieki atrodas šodien šeit šajā formā. Ļoti daudz ziņu, ļoti daudz informācijas, ar ko dalīties. Kā civili ierēģiem mums būtu viena liela problēma, jo mēs paši neesam Eiropas parlamenta deputāti.
Mēs esam cilvēki, kas darbojas valsts iestādē, tās labā. Piemēram, Facebookā pirms divām nedēļām mēs saņēmām komentārus par pilsēmnesko iniciatīvu attiecībā par Lisbonas līgumu un dažādām citām vienošanās. Bet neviens nezināja tieši, kā tas darbotos. Un mēs gaidījām Eiropas komisiju, pieņemam dažādus noteikumus. Diskusija tika uzsākta Twitterī, bet ar laiku paplašinājās. Mēs nevaram vienmēr atbildēt uz politiskiem jautājumiem. Vai jūs varat, piemēram, atrast priekšlikumu šeit un tik ievietot saita? Un cilvēki var pateikt, vai šis, piemēram, likuma projekts ir labs vai slikts, komentēt to. Patiesībā tas ir labi, bet ko mēs nevaram darīt, ir pateikt, ka šāda pilsoniska iniciatīva ir fantastiska, bet mēs gribam mazāk dalību valstu. Tā, piemēram, tas bija viens Eiropas parlamenta loceklis, kas pauda savu viedokli un uzreiz jau pauda savu politisko viedokli. Ko cilvēki, politiķi, jo cilvēki grib apspriest politiku ar politiķiem, konkrētiem politiķiem, kas pieņem lēmumus ar tiem cilvēkiem, kurus cilvēki ievēl. Un mūsu uzdevums tagad ir radīt vietu vai vidi šādām te diskusijām, paskaidrot, sniegt skaidrojumus, informēt par Eiropas Savienību. 27 dalību valstis šāda te organizācija vai struktūra nevar būt vienkārša, un to ir jāskaidro. Tad mums ir arī jāmoderē dažādas diskusijas, apspriedes, sarunas. Jo mēs negribam, lai cilvēki, piemēram, Facebookā vai webkomā izmantotu necenzētus vārdus un tā tālāk. Kā mēs to varam darīt? Piemēram, Facebook čati. Mēs sākam ar visjaunāko Eiropas parlamenta locekli. Tā labajā pusē. Labai augšajā stūra ir fotografi. Mēs uzaicinām parlamenta locekļus, citus parlamenta locekļus uz sarunu šeit virtuālā telpā. Un saņemam reakciju, jeb atbildi. Piemēram, paldies, Emīlija, es ceru, tavi centieni izvākt vecos vīrus uzvalkos tēlu, kāds ir radies par Eiropas Savienību, ar šādu skaistu jaunu sievieti. Kāds būtu mūsu nākamais mērķis? Izvēlēties pareizu platformu. Facebook ir daudz populārāks Eiropā nekā Latvijā, bet kā jau tika šodien minēts, tas ir kļuvis krietni populārāks arī Latvijā. Jārada vide vai telpa, lai informētu sabiedrību un savestu kopā dažādus dalībniekus. Ja, piemēram, cilvēks nav sociālajos medijos, nav Facebookā un tā tālāk, mēs nevaram paņemt jaunāko Eiropas parlamenta locekli un likt viņai sarunāties vai čatot un tā tālāk ar sabiedrību. Un jāsniedz dati. Internetā cilvēki, strādājot ar internetu, runā par caurskatāmību, caurspīdību, par atklātumu, vai mēs varam paņemt datus, kompetenti ar kādiem citiem, bet mūsu dati, kuri nav jutīgi, vai mums ir jāstrādā šajā virzienā, un mēs pastāv ļoti liels spiediens no cilvēku puses. Un mums ir jāveic izskatīšanas procesus, ja aizver, tad kādus datus mēs varam publiskot un kādus nedrīkstam. Ir vairāk jautājumi, cik tālu mēs varam iet. Yeah.
far can we go in being visible? Cik tālu mēs varam iet, lai būtu atklāti un redzami? Tas nav oficiāls bloks, tas nav Eiropas parlamentā oficiālais bloks, jo cilvēki nevar ierasties pie mums un runāt ar mums. Tas ir informācijas tehnoloģija komanda Twitterī un Facebookā. Kā es minēju, mēs neesam Eiropas parlamenta locekļi, mums ir jābūt redzamiem, mums ir jābūt cilvēkiem, bet mums ir jānoskaidro robeža. Nākamais jautājums ir, kam pieder mūsu dati? Ja jūs izvietojat savus datus, Flickrī, YouTube, Friendstam un tā tālāk, tie vairs nav jūsu dati, tie ir publiski dati, tie ir atklāti dati. Piemēram, dažādas informācijas un datu atklātība par Eiropas parlamenta locekļiem. Vācijā jau ir izveidojusies kustība pret to. Mums ir jāņem vērā, ja mēs iesaistāmies kādā sociālajā mēdijā, cik tālu un cik publiski būtu mūsu dati, kurus mēs tur ievietojam. Kā mēs varam risināt valodu jautājumu? Eiropas parlamenta mājas lapa ir tiek atjaunota visās dalību valstu valodās katru dienu. Itāļi un spāņi sāka diskusijas, piemēram, spāņu valodā Facebookā, bet kā mēs to varam darīt 26. Valodās, jo tas ir, tam ir nepieciešams ļoti daudz resursu, un mēs liekam spiedienu un uzsvaru mūsu tūkošanas un dažādiem citiem dienestiem, lai nodrošinātu šādu te komunikāciju visās valodās. Ja es zinātu atbildes uz šiem jautājumiem, es varētu vadīt ļoti daudz konferences, bet es zinu, ka mums ir jāturpina darboties, un jums ir jāturpina darboties, jums ir jāeksperimentē, jābūt atklātiem. Tas ir jautri, interesanti un var saņemt ļoti daudz atgriezinisko saišu. Jābūt ir galvenie plūsmai sociālajos medijos komunikācijas ziņā. Šobrīd tie ir sociālajie mediji, kur cilvēki ir, kur cilvēki atrodas komunikācē. Jums ir jāierodas un jāpaliek. Jūs nevarat ienākt un ienākt vai izstāties, bet ir jādarbojas, jāsarunājas, jābūt sarunu biedram. Maksimāli jāpalielina pašo Eiropas parlamenta locekļu un galveno iesaistīto pušu iesaistīšanos, fiziski iesaistīšanos. Jārada atklāts interaktīva vide Eiropas parlamenta tīmekļa vietnē. Ja jūs vēlaties turpināt šo diskusiju, varat pārbaudīt, jeb apskatīt mūsu blogu www.writing4eu.eu. Paldies par jūsu uzmanību! Liels paldies! Es domāju, ka tas bija ļoti interesanti. Mēs esam drusku iekavējuši laiku, bet es domāju, ka tas, ka mūsu klausītāju skaits šajā laikā, kuri sēž savās darba vietās vai mājās un klausās mūs ir dubultojies, droši vien, ka nozīmē, ka šī prezentācijas iekavēšanās bija tā vērta.